Esiet sveicināti, cienījamie Ventas balss portāla skatītāji. Uz sarunu par šobrīd aktuālo esam aicinājuši partijas Latvijai un Ventspilī valdes priekšsēdētāju Aivaru Lembergu. Labdien, Lembergu kungs! Labdien! Gan valsts, gan pilsētas mērogā aktuāls ir nākamā gada budžeta jautājums. Kas jūsuprāt ir būtiskākais? Jā, runāsim pa priekšu pa valsts budžetu. Es nedziļināšos tur kādos tēriņos kaut kādās nozarēs šobrīd, bet pirmais, ko es gribu vēst uzmanību, tā ka vēl bija premjers Dombrovskis, tas bija 2010. Gads, tad bija tāda vienošanās starp vienotību un ZZS, un tas bija mans tāds uzstādījums valdībai, ka valdība veidojot valsts budžetu, to izstrādā ne tikai pa nozarēm, bet izstrādā teritoriāli. Tāpēc, ka neviens cilvēks nozarē nedzīvo. Cilvēks dzīvo kaut kādā konkrētā vietā, ja? Vai tā ir pilsēta, vai kāds pagasts, ja? Konkrētā vietā. Un savukārt budžets netiek stādīts, ka redzētu, kā tad viņš noklāja Latviju, kurā vietā vairāk valsts budžeta līdzekļi, kurā mazāk, un ilgākā laika periodā tas būtiski ietekmē attiecīgās cilvēka dzīves vietas, attīstību un arī attiecīgā cilvēka personīgo labklājību kaut kādā mērā. Nu, lūk, kopš tā laika pagājuši ir 13 gadi, arī šogad, sastādot 24. Gada budžetu, teritoriālais aspekts nav ņemts vērā. Līdz ar to, pēc būtības, šis budžets nav orientēts uz cilvēka dzīves vietas, dzīves telpas, attīstību un viņu vajadzību pilnvērtīgu apmierināšanu. Ja? Nu, piemēram, runā, nu, tur Latgale tur atpalikusi un tā. Nu, bet cik tā Latgalē ir tā valsts budžets? Ja? Un cik pie Rīga saņem? Un cik Rīga saņem? Un kāds ir šīs proporcijas un vai viņas ir pareizes? Ja? Tas būtu pirmais aspekts, ko es vēlētos pasvītrot. Otrais aspekts, es jums minēšu tikai dažus ciparus. Redzat, kad jums runā finansu ministrs, viņš runā par absolūtos ciparos, sauc, ja? bet tie ir tekošā gada cenās. Bet, lai saprastu dinamiku, jāsalīdzina, ir salīdzināmās cenās. Un salīdzināmās cenās viņi nekad nevienu ciparu nemin, jo tad varētu vērtēt, tad ir vairāk vai ir mazāk. Nu, jums pasaka, piemēram, nu, veselībai 200 miljonu vairāk. Nu, vai tad tas ir maz? Bet kā ir salīdzināmās cenās? Tā kā arī tas vēl viens aspekts, es aicinu lasītājus un skatītājus, vienkārši pievērst. Un ja kāds uzstājas un iespēja pajautāt attiecīgam atbildīgai amatpersonai, piemēram, finansu ministram, tad lūdzu pasakiet salīdzināmās cenās, kā ir šis te finansējums. Un tad jūs redzēsiet, pieaudzis vai nē. Ja mēs runājam par kopējo valsts pamatu budžetu, tad salīdzinot ar 19. Gadu, es paņēmu speciāli datus līdz, valsts budžets ir pieaudzis šajos te no 19. Gada un salīdzinot ar 24. Gada projektu, šis pieaugums ir 1 miljards eiro. Ja pa 25%, 1 miljards eiro. Pašvaldību budžeti ir, salīdzinot ar 19. Gadu, salīdzināmās cenās, ja, ir par 300 miljoniem mazāk. Funkcijas ir vairāk, ar likumiem ir noteikts papildus tēriņi, kādi jāizdara, bet pašvaldību ieņēmumi ir apmēram par 20% mazāki. Līdz ar to vidēji visas pašvaldības palikusas nabadzīgākas, un viens no tādiem aspektiem, ko izdarīja 19. Gadā Kariņa valdība, un šobrīd tas ir spēkā, iedzīvot ienāk nodoklis līdz 19. Gadam sadalījās 80% pašvaldības, 20% valsts. Un tad, kad bija 9. Gadā krīze, tad finansu ministrija piedāvāja pārdalīt, bet tad ZZS bija koalīcijā, un es biju tas, kas ļoti cieti uzstāja un arī panācu, kad pašvaldībām netiek atņemta nauda. 19. Gadā nomazināja,
un valstī nevis 20, bet 25, un attiecīgi pašvaldībām nevis 80% no visiem iedzīvot ienāk nodokļa, bet gan 5% punktu mazāk, tas ir 75. Ko tas nozīmē naudas izteiksmē? Naudas izteiksmē tas nozīmē, ka uz nākošo gadu pašvaldībām līdz ar to ir mazāk pa 125 miljoniem mazāk, un es teicu, ka 300 miljoni tā starpība, nu tad jūs redzat, pusi no tā starpības veido šie te 5% punkti, nu tā rupi salīdzinot. Un priekš Ventspils tie ir 2,1 miljons. Tāpēc būtības ir investīciju nauda. Tā kā, nu, pašvaldība valstī ir būtiski vairāk pa miljardu nauda, ja 25%, pašvaldībām 20% mazāk. Kas no tā izriet? No tā izriet konsekvences, kas attiecas uz Ventspili. Uz Ventspili. Tātad Ventspilī, tāpat kā pārējām pašvaldībām, ir jāoptimizē savas izmaksas. Ieņēmums vajag censties panākt lielākus, bet galvenais, tur liels manevru iespējas nav, ir jāoptimizē izmaksas. Es te neko citu īsti neredzu. Un jāsaka, ka lielā pēdējā optimizācija bija 2010. Gads. Un es jau 21. Gadā ierosināju, ka vajadzīgs tad nopietu optimizāciju. Nošiem, kad šobrīd tie apstākļi spiedīs to darīt, nu, varbūt pat sāpīgāk nekā tas būtu bijis pirms 2 gadiem. Nu, tāds ir tas īsais mans komentārs par valsts un pašvaldību budžetu. Ar Saeimas balsojumu apstiprināta Stambulas konvencijas ratificēšana Latvijā. Daļa no sabiedrības to vērtē atzinīgi, bet daļa pauž neizpratni. Kā jūs komentētu šo jautājumu? Man liekas, ka ratifikācija vēl nav notikusi. Nē, viņi virzīja un tagad atlika to jautājumu skatīt par Stambulas konvenciju. Par Stambulas konvenciju. Nu, jūs saprotat, viņa tik bieza, un es viņu nelasīju vienkārši. Bet mums ir Saeimas deputāts Jānis Vucāns, un viņš mums prezentēja šo dokumentu, lai mēs varētu saprast, par ko iet runa. Tātad Stambulas konvencijas būtība ir aizsargāt sievietes pret vardarbību. Un es uzskatu, ka ir bezjēdzīgi Latvijai pievienoties šai konvencijai, tāpēc, ka to, kad pret vardarbību jāizstāv jebkurš Latvijas iedzīvotājs un jo īpaši sievietes, tas ir noteikts Satversmē, tas ir noteikts Latvijas likumos, un par vardarbību, ja kāds izdara kādu vardarbību pret jebkuru cilvēku, ne tikai pret sievieti, ir krimināla atbildība. Bet problēma jau ir kāda, kad valsts nerūpējas, lai aizsargātu, pildītu valstisku pienākumu, aizsargātu pret vardarbību, un ka varmākas tiek saulēcīgi izņemt ārā, un sodīt, ja viņi vardarbību ir veikuši. Bet galvenais jau preventīvi to izdarīt. Valsts tas ir pienākums. Ko dos, ja rekumani papīrs? Nu labi, papīrs ratificēts. Nu un tālāk, kas mainīsies Latvijā no tā? Vardarbība samazināsies pret sievietēm. Tie dzērāji, kas dzer un sit sievas, tie, kas teiks, oh, jā, rekustās konvencija ratificēta. Viss, es to sievu nesitu. Pareizi, ja? Visi tam tic. Sarot, tie valdībā, tur Siliņa, tā tieslietu ministri, tur progresīvi saka, jā. Tā kā tas ratifikācija pilnīgi neko nedot, ja valsts nepilda savu pienākumu. Un tas pienākums izriet ne tāpēc, ka konvencija, bet tāpēc, ka ir Satversme, ir likumi, tikai tie ir jāpilda. Un tās ir cilvēki tiesības. Savukārt, tas, ka tai konvencijā esot ierakstīts, kad ir viendzimuma laulības tur, geji laulājas, ka tā prasot konvencija, un arī lesbietes laulājas, un tur bērnus apdraptē, tai konvencijā par to nav neviena vārda. Tas vienkārši, tas kādam patīk tā tulkot, bet tas tur tā iekšā nav ierakstīts. Nav un punkts un āmeni. Ja kāds man netic, varat izlasīt. Tāpēc es uzskatu konvencijas ratifikāciju bezjēdzīga, tāpēc, ka Latvijas valsts, tā kā līdz šim neaizskārgāja sievietes pret vardarbību un
tā arī turpmāk to neaizsargās un nekāda konvencija Stambulas, Stokholmas, Ņujorkas, Abu Dabi neko nemainīs. Ventspils novada iedzīvotāji ir sašutuši par pagastu apvienošanu, kas notiek paslēpus, reformu neskaidrojot un iedzīvotāju iebildumus neņemot vērā. Vai sakojat līdz kaimiņu pašvaldībā un kā jūs komentētu šo situāciju? Nu, es jau lielu daļu savas dzīves pavadu novadā. Jā, pa dienu pilsētu un pievakarē un brīvdienās tā kā vairāk laukos. Nu, es uzskatu, ka Ventspils novads teritoriāli ir liels. Protams, ir maz apdzīvots, bet tas nenozīmē, kad tas pagasta vecis ja, vai pārvaldnieks, ka viņu aizceļ vēl tālāk no tā cilvēka, ja, lai viņam būtu grūtāk tur nokļūt. Es domāju, ka tas ir nepareizi. Pagastu sistēma Ventspils novadā ir vēsturiski veidojusies. Tur ir attiecīgi centri veidojušies. Protams, tur nekāda diža attīstība šobrīd nav pat. Veselā virknē ir regress, nu, teiksim, mancētu skolas lēdz un tā. Bet nekādā gadījumā, es domāju, neko nevajag apvienot, vajag tā saglabāt, kā ir. Un no tā, es neredzu tur jēgas. Ne jūs ekonomiski kaut ko iegūsiet. Vienkārši cilvēkiem būs mazāk ērti. Un pagast vecis būs tālāk. No daļas iedzīvotāja nekā tas ir bijis līdz šim. Kāds tam motivācija man nav ne mazākā priekšstata. Nu, katrā gadījumā novads, ja kaut ko tādu dara, nu, viņiem jāskaidro sava šī pozīcija. Es neredzu, kā viņi to var saprātīgi izskaidrot. Ja nu vienīgi, ka tur kādi veči jānomaina, un tad reorganizācija vienmēr dot iespēju atbrīvot uz reorganizācijas pamata, ja, tad var neievēlēt darba likumdošanu, un tad jaunu konkursu un vinnē pareizais. Nu, ja tā, bet čakarēt tāpēc novada iedzīvotājs, es domāju, ka tas nav. Nu, nav ne un ne gudri, ne pareizi, ne tālredzīgi. Kāda šobrīd ir situācija Ventspils brīvostā? Vai ir cerība, ka tagadējā valdība varētu atteikties no nepārdomātās ostu reformas un atgriezties pie iepriekšējās kārtības, kad brīvostas valdē ir gan vietējās pašvaldības, gan valsts pārstāvi? Jā. Nu, jūs zinat, tā reforma, ka tā saucamā, ko inicēja jaunā konservatīvā partija, viņā nebija nekas racionāls. Nu, viņi teica, nu, ja būs akcijas sabiedrība, tad akcijas sabiedrības valdē izvēlēsies profesionāļus. Nu, brīvostas valde, ja izmainītā sastāvā darbojas 20., 21., 22., 23. Gads, 4 gadus. Tur ir profesionāļi valdē ielikti. Kā tur bija politisko partiju ieliktiņi, tā viņi tur arī darbojas tos 4 gadus. Kas viņiem traucē veikt konkursu un izvēlēties profesionāļus? Kristovskis pārstāv finansu ministru valdību no jaunās vienotības. Nu, kas viņš pa profesionāli, jūs saprotat. Ja? Un tā tur salika, nomainījās tikai tā vara, salika ministrs savus politiskās partijas vai no līdzskrējais vai arī biedrs, un tur nekas nav mainījies. Tā kā šī reforma ir absolūti neracionāla. Satversmes tiesā galvenais jautājums, zinat, kāds bija? Ne jau tā reforma. Galvenais jautājums bija tāds, vai Latvijas Republikā pašvaldībām ir savs īpašums, autonoms, kurš pie tam ir ierakstīts zemes grāmatā, jeb arī tas ieraksts zemes grāmatā, kad attiecīgais nekustamais īpašums ir pašvaldības, ka tas ir tikai, nu, izkārtne. Citiem vārdiem jautājums bija tāds, vai Latvijas Republikā ir vietējās padomes, miestnīja savieti, jeb Ļeņins, kā teica, 19. Gadā, man liekas, padomju, tātad, sociālisms, ir padomju vāra plus visa zemes elektrifikācija. Un tad jautājums, Latvijā ir padomju vāra, kur bija būtība? Būtība vietējai padomei nebija sava īpašuma. Viņa pārvaldīja valsts nodot īpašumu. Tur skolas, bērndārs, bibliotekas, klubus, ielas, parkus un tā. Bet tas nebija pašvaldība, jo viņai nebija sava īpašuma. Un tas galvenais jautājums satversmes tiesai. Tad ir vietējā padome, jeb tomēr
izmainījusies, ir demokrātiska valsts, ir vietējā vara, kas ir ievēlta daudzpartiju sistēmas, un katrai pašvaldībai, pildot savas autonomās funkcijas, autonomās, viņai ir savs īpašums. Satversmes tiesa pēc būtības atbildēja, ka Latvijā ir vietējās padomes, un nekas no 1990. Gada, lai kā tas mums liktos, ka ir mainījies šai ziņā, nekas nav mainījies. Citiem vārdiem, valsts jebkurā brīdī var atņemt pašvaldībai jebkuru īpašumu un pateikt, ka tas ir viņas, jeb dodot kādam citam valdībā. Tas, kāpēc? Tur tad, es tagad kļūdīties, man liekas, kaut kādi 150 miljonu īpašums nododas brīvos pārvaldei, viņi neracionāli to izmanto, pašvaldība saka, viss pietiek, mēs to īpašumu paši pārvaldīsim, ja? Satversmes tiesa pateica, nē, pārvaldīs tur brīvos pārvaldi vai akcija sabiedrība kaut kāda, ja? Tur Rīgā, Gogoļa ielā, ja? Un pašvaldībai, jā, skaitās ieraksts zemes gramatā, bet nav īpašums no tāda valdījuma viedokļa, ja? Tā kā jums īpašums, jums ir ierakstīts zemes gramatā, jums nevar atņemt, tikai ar speciālu saimas likumu, ja? Un tad jums jāizmaksā kompensācija. Tā kā Satversmes tiesa pēc būtības nostājās Padomju Savienības pozīcijās, un pateic, ka no 90. Gada Latvijā nekas šai ziņā nav mainījies. Un tas ir ļoti slikts rezultāts, tas īpaši negatīvi skara Ventspils pašvaldību, tāpēc, ka ja mēs varētu rīkoties ar šo īpašumu, tad pirmkārt, mēs ar viņu rīkotos racionālāk, mēs no tā pelnītu daudz lielāku naudu, un tas īpašums, kas mums nav vajadzīgs savu funkciju veikšanai, mēs viņu vienkārši pārdot. Protams, valsts no viņu var nopirkt. Nu tā, līdz ar to, tas ir par to Satversmes tiesas spriedumu, nu Satversmes tiesa parādīja, ka viņa ir bolševistiski domājoša, ja? Nu varbūt vairāk viņa laikam ir tomēr, kas skatās, ko domā valdība un lem, kā vajag valdība, līdz ar to tā nav Satversmes tiesa. Ja runājam par to reformu, ja, Linkaiš, Bordāna, tad šobrīd tagadējais ministri pateica, ka tā ir pārāk sekla, nav sistēmiska un ka viņš piedāvās savu redzējumu. Ko viņš uzrakstīs, to pagaidām neviens nezin. Nu, jāgaida, neko citu nevar. Nu, ZZS ir tagadējā koalīcijā, nu, gan pilsētas vadībai, gan arī, protams, ZZS-am ir viss iespējas šo procesu ietekmēt, lai tas būtu maksimāli izdevīgi Latvijai, tautsaimniecībai, un lai tas būtu izdevīgi, protams, arī Ventspilniekiem, jo beigās pēc būtības tas ir visu Ventspilnieku īpašums, jā, jo viņi jau ievēl domi, tur cilvēki tam mainās, bet īpašums paliek. Pie tam te ir vēl viens moments, jau saprotat, pašvaldības visas ņem kredītus, ja, tie kredīti jāatdod, pretī ir pašvaldības īpašums. Ja jums tagad valsts pasaka, jums tur 150 miljoni, tas nav jūsu īpašums, ja? A jums tā jāatdod tā nauda? Nu, kā var ņemt kredīti, ja tu domā, ka tas ir tavs īpašums, un viens atnāk onkuls, saka, nē, tas ir mans īpašums. Ja pareizi sakot, labi, lai ierakstai zemes grāmatā ir, bet tu ar viņu nedrīkst nekādā veidā rīkoties un nevari izmantot to, lai gūtu ienākumus un peļņu. Nu tā, tāds man atbildi. Tā kā jautājums ir liela jautājuma zīme. Globālajā politikā karam Ukrainā ir pievienojies karš Izraēlā. Kā jūs prognozētu turpmākos notikumus un par ko vajadzētu domāt mums, Latvijai? Kad sākās karš Ukrainā 2022. Gada februārī, tad es uzreiz pateicu, ka karš ir jāpārtrauc un jāpāriet pie sarunām. Tūlīt būs kopš šī brīža pagājuši 2 gadi. Daudzu miljonu cilvēku dzīvēs ir notikusi lielāks vai mazāks traģēdijas. Tā skaitā daudzi ir zaudējuši savus tuviniekus. Ventspils ir kļuvusi par lielas kopienas no Ukrainas apmešanās vietu, bet, protams, mēs nevaram aizstāt viņiem viņu dzimteni Ukraina.
Šobrīd bija divreiz solīts, kad pagājušā gadā, ka līdz gada beigām tur Ukraina uzvarēs, tad bija šogad, ka līdz gada beigām tas uzbrukums, kā uzvarēs Ukraina. Nu, man neizskatās, ka viņa Ukraina šogad vinnēs. Es domāju, ka vajag pielikt pasaulē visas pūles, lai pārtrauktu karu un apsēstos pie sarunu galda. Man liekas, ka ultimatīvs, teiksim, tāda pieeja viņa nedos labu rezultātu. Protams, es saprotu ukraiņus, ka viņi vēlas atbrīvot okupētas teritorijas, tas ir pats par sevi saprotams, bet tu vienmēr var atrast tā, ka teritorijas tiek atgūtas, bet varbūt tur kāda pārvalde, kaut kādas īpatnības, tur kaut kāds tā. Nu, es negribu te receptes dot, bet, nu, katrā gadījumā Latvijas iedzīvotāji šis karš ietekmē negatīvi, dzīves līmeni tas samazina, lūk, bet, nu, protams, ukraiņiem ir jāizstāvas, jo viņi ir agresijas upuri. Jā. Nu tā. Un Izraela tur ir pilnīgi cita situācija, jā, jo faktiski, ja nemaldos, 47. Gadā, kad tur bija Britu kolonija vai viņi bija pārvaldītāji šīs teritorijas, bija lēmums, ka dibināsies divas valstis, Izraela un Palestīna. Samcitu paši Arābi veselā virknē gadījumi ir nepiekrita, ka uz tiem tajās teritorijās, ka tur būs Palestīna. Nu, nav cita varianta, kā tomēr, kad tiek izveidota Palestīnas valsts, un tad valsts atbild par to, lai viņu teritorijā nebūtu tādi teroristi, kas uzbruktu kaimiņu valsti Izraēlai. Skaidrs, ka Izraēlai ir pienākums aizsargāt savu valsti, savus iedzīvotājus. Lūk, bet, nu, jūs saprotat, arābu pasaule ir kā pusē, un musulmaņu pasaule, un musulmaņu skaits Eiropā būtiski pieaug, un es pat teiktu tā, nu es varbūt nenodzīvošu, bet mūsu bērni pienāks laiks, ka varēs nosaukumā nevis Eiropas Savienība, bet Eiropas Islāma Savienība. Eiropas Savienības vietā. Kā šie islāma ticīgie, ka viņi būs vairākumā. Nu, lūk, un tāpēc arī rietumu gan Eiropas Savienības, gan NATO valstis ir ļoti atšķirīgas pieejas, teiksim, Beļģijai un Vācijai, piemēram, ļoti atšķirīgas pieejas šim jautājumam. Nu, katrā gadījumā vienmēr no kara cietēja ir nevis vienkāršie mierīgi iedzīvotāji, sākot ar bērniem, sievietēm un vispār. Tā kā tā ir liela traģēdija. Bet ir saprotams, ka Izraēlai nu, tie Hamas ir jāsakauj, nu kā, un to var izdarīt tikai fiziski. Ja? Neejot šajā teritorijā, es neredzu, kā Izraēla var sekmīgi cīnīties ar Hamas teroristiem. Savukārt, ieejot, tur ir tik blīvi apdzīvoti, ka, nu, diemžēl, tur tie upuru skaits civilizētā video ir milzīgs. Un humanā katastrofa tur ir vienkārši grandioza. Nu, redzat, pagaidām tur es neredzu. Es domāju, ka formāli tā teritorija ir Izraels, jā, bet tur ir pārvaldīšanas mandāts, un es domāju, ka Izraela viņu pilnībā visu reāli paņem zem savas kontrolas, un, protams, darīs visu, un nepieļaus, ka tur Hamas būtu ievēlēta par vietējās varas nesējiem. Tas, es domāju, ka Izraela to noteikti nepieļaus. Ja? Un, ja es būtu viņu vietā, es taisni tāpat darītu. Piedodiet, bet es arī neredzu, kā neuzvarot fiziski Hamas kaujiniekus, kā jūs varat nodrošināt Izraelai mieru. Bet tas vienalga paies 10-20 gadi un būs kaut kas līdzīgs. Tā kā tā. Tā kā šis te Palestīnas valsts izveidošana, tas ir tas uzdevums, ar kuru jātiek galā, sākot ar Izraelu un beidzot ar Amerikas Savienotām valstīm. Un pēc būtības to nosaka divi, Izraela un Amerikas Savienotās valstis. No šīm divām valstīm tas arī ir pēc būtības atkarīgs. Visi pārējie tikai nu, māsa galvu. Bet vai šis karš Izraelā arī varētu ietekmēt Latviju, vai Latvijas valdība ir pieslēgusies šim jautājumam? Nē, tur ir cita kalibra spēlētāji.
Netieši tajā piedalās ļoti daudz valsts, arī tu zini, tur Irāna. Es domāju, ka viņi neuzbruks Izraēlai. Tur ir Irānai sadarbības partneris Krievija, viņiem labas attiecības ar Ķīnu. Nu, tagad tikšanās bija tikko Baidenam ar Ķīnas līderi, ja? Skaidrs, ka viņi par šo tēmu runāja. Pirmais uzdevums, lai tas karš neaiziet ārpus tās konflikta tagadējās zonas. Es domāju, ka ar to tiks galā, es tā esmu pārliecināts. Ja? Ja, protams, kādam nav cits mērķis, tieši pretējs, lai tas karš kļūst daudz plašāks, un tad ir iespēja tad sakaut potenciālos pretinieks, piemēram, Irānu. Ja? Arī tāds scenārijs var būt kādam projektā. Es to nezinu vienkārši, bet tas būtu slikts scenārijs. Latvija tieši šajā procesā nekādā veidā nepiedalās. Mēs varam tur uzvilkt Izraels karogu. Pastā nezinu, kāpēc neviens neko nav uzvilcis, parādot tādā gadījumā simpātijas pret Izraelu un tās tiesībām aizsargāties. Nu, mēs varam paust savas līdzjūtību civiliedzīvotāju masveida bojējai Gazas sektorā, nu un savukārt arī Izraēlā, gan ķilniekiem un tā. Nu, ar to Latvijas vieta un loma šajā stāstā beidzas. Un ir paldies Dievam! Šogad mūsu Latvijai uz svētku tortes ir 105 svecītes. Kāds ir jūsu novēlējums mūsu valstī un tās iedzīvotājiem? Nu, mans novēlējums ir, ka Latvija stiprinātu savu neatkarību un suverenitāti. Latvija ir pa daudz atdevusi savu neatkarību un suverenitāti. Tad, kad es 90. Gadā balsoju par neatkarības deklarāciju, es nebiju domājis, ka Latvijas valdība, Latvijas augstākās amatpersonas var būt tik sulainiskas dažādu ārvalstu interešu priekšā, pazaudējot Latvijas nacionālās intereses. Tas, ka jums jārespektē lielo vareno interesu, nu, tur ko nevar darīt, mēs esam pārāk maziņi. Ja, bet panākt vienlaicīgi, ka arī mūsu intereses tiek respektētas, no to Latvija, diemžēl, nav iemācījusies. Nu, vat, piemēr, jūs teiksiet piemēram. Nu, labi, lūdzu, 20 gadu paiet nākošā gadā, kopš Latvija pievienojās NATO. Cik ir uzbūvētas modernas rūpnīcas, militārās rūpnīcas, kas ražo reālu militāro tehniku. Ja? Pie tam, nu, piemēram, elektronika. Elektronika, ja? Nu, kur viņas ir? Nav. Nu, atcerat, kad bija Varšavas paktā Latvijas PSR, bija komutators, pilnīgi militāra, Alfa, pilnīgi militāra. Vefs lielā mērā militāra. Tas militārais rūpnieciskais kompleks bija sastādi apmēram 7% no IKP. Nu, cik tagad? Kaut kas tagad runā par patronu vai čaulīšu ražošanu. Smieklīgi, smieklīgi. Veči mājās to var saražot. Ja? Kā saražo medību ieročiem patronus, tā saražos arī automāta, būtu tikai kas pērk, vai ne? Nu, tas ir nožēlojami, un tas ir tāpēc, ka Latvijas vadība neprot ietirgot mūsu intereses, lai viņas te realizētos. Nu, ja mēs esam strateģiskie partneri, teiksim, nu tad, un droši strateģiskie partneri. Tad kāpēc jūs neusticat mums savu militāro rūpniecību Latvijas teritorijā? Būtu, bet Vācija, Lielbritānija, Francija, ASV, protams, ja, Itālija, Spānija. Nu, es pieskaitītu, kas nav NATO, bet Izraela, ja, Dienvidkoreja, Japāna. Militāro rūpnieciskais kompleks būtu. Nu, ar kādām investīcijām kādi, nu, 10, 20 miljardu, katru gadu 1 miljardu. Nekas jau daudz nav vajadzīgs. Nu, labi, ne miljardu, 100 miljonu. Nu, kaut vai tik cik ir Eiropas Savienības. Ja? Nu, tā kā man sāp sirds, ja? Man sāp sirds. Man no tā pensija nemainās, jūs saprotat. Ja? Nu, bet mēs par to nākotni, es neredzu, kad reāli Latvija tiktu atzīta par strateģisko partneri. Jo tad, ja jūs strateģiskais partners, jūs uzticaties, tad jūs esat gatavi uzticēt, nu, vat tēju, es pieņemsim nolieku, ja, jūsu pusē. Un es zinu, ka jūs bez manas atļaujas nedzersiet tomēr, ja, es jums uzticos. A, mums neuztic.
Kāpēc? Tāds man ir jautājums 105. Gadienā, un kā tur nebūtu, mēs esam tomēr suverēna valsts ar savu himnu karogu, un es esmu priecīgs, ka tā ir tomēr cita, daudz pozitīvāka Latvija, nekā tā bija 90. Gadā, kad es balsoju par neatkarību. Tā ka es šai balsojumā neesmu kļūdījies, un ar tādu apziņu es arī dzīvoju. Vai jūs ģimenē arī svinat šo svētkus kaut kā īpaši? Jā, protams, mēs noformējamies, protams, ne jau transparentiem un tā. Man visu laiku pie mājas plīvo Latvijas, Ventspils un Eiropas Savienības karogs, tā kā mums svinīgs noformējums ir visu laiku. Bet, mēs tāds svinīgs, kā šampiņi iedzer vai ne, un tā. Tā apmēram tas ir, jā. Bet tas jau galvenais jau jābūt tai sirdī, jābūt tai apziņai. Bet es vienmēr gribu, lai būtu vairāk un labāk. Man es tāds nemiera galvas, es uzskatu, var labāk, var. Bet, Cerēsim, kad būs labāk. Paldies jums par sarunu, lai jums skaisti svētki. Labāk 100% būs, bet, saprotat, mums jāattīstas ātrāk nekā attīstās pasaule. Mums nevajag salīdzināt ar Eiropas Savienību. Tā ir atpalikusi attīstības ziņā teritorija. Attīstības centri citur. Mums vajag ar tādu attīstības tempu, lai mēs būtu ātrāki nekā Ķīna. Saprotat? Dienvidu Koreja. Uz to vajag iet. Apvienotā Arābu Emirāti. Tas mums ir. Mums citi labākie jāapsteidz attīstībā. Tā ir tā māka. Nevis, ka mēs tur panāksim Lietuvu un Igauniju, un tas ir tas dzīves sapnis. Kas tas par sapni? Protams, ka šaubu nav, ka viņi jāpārspēj. bet ar to ir stipri pamās. Labi, paldies. Paldies. Visu labu.